Re, viss ēters ir te! Tu jau var pakustēties, panāc pretī, lai redz, nāc pie manis tā kā. Baiba Ābelīte ar digitālās aplikācijas starpniecību izstādē savienojumi atdzīvina savus darbus. Viņa atdzirkstī radošais avantūrisms. Viņas darbiem pretim ir tēva, dizainera un grafiķa Visvalģ Asara glaznotā zeme. Viņš ir filozofs, kas stāv uz zemes un darbos tālāk nodod latvisko kodu. Tā ir meitas un tēva pirmā kopīgā izstāde. Tie ir principā zemes portreti, jā? Man portrets ir šī zeme. Es mēģinu viņā ieiet dziļumā, jā? Tas ir tāds process interesants, kurā ir ļoti interesanti atrasties pašam, jā? Un tai pat reizē viss tā analīze un tā darbošanās ap to tēmu ir to vērts. Skats tā kā tētim no augšas uz laukumiem sadalītiem, kas veido tādas grafiskas un te pašā laikā ļoti ornamentāls tādas gleznas. Man atkal ir tā, ka man tur vairāk tās konstrukcijas, tas viss tāds, nu, tā dimensija, un man ir tāds cits skatījums, tā kā mēs dzīvojam tajā digitālā laikmetā, tā ir cita pilnīgi, teiksim, tāda telpa, kurā mēs vēl varbūt nākotnē atradīsimies. Baiba Ābelīte urbāno ainavu spēja radīt uz metāla plāksnes, un katrā viņas darbā ir dzīves kramps un spēja būt atšķirīgai. Baibas darbi daudzkārt novērtēti dažādās izstādēs. Kopš bērnības man ir, kā saka, licis daudz domāt par kaut kādām lietām savādāk. Un īstenībā tas ir ļoti spēcīgi, jo to nevar iegūt ne mācoties mākslas akadēmijā, ne kaut kādā veidā arī pie tā nonāk. Izstādes idejas ieceri mākslinieki veidoja kopā. Darbi viens otru papildina un rada vienotu stāstu par zemi. Visvalģ Asara zemes gleznu zeltītais spīdums atspoguļojas Baibas Ābelītes uz metāla gleznotajos darbos. Un skatītāja acs priekšā notiek enerģiju savienojumi. Man viņas ļoti spēcīgi patīk, varbūt tāpēc, ka sarkanā krāsa man patīk. Bez tev lūpas sarkanas arī. Jā, man ievērts lūpas sarkanas. Jā, un tā ir enerģija, man liekas. Zeme ir kā mūsu kultūra telpa, mūsu identitātes telpa. Jā. Un es no viņas tās tonalitātes galīgi nemaz nekautrējos, ka tā ir mūsu, tieši mūsu, tas saucamais krāsu kots, kas mums asociējās tieši konkrēti ar šo latvisko. Izstāde savienojumi līdz 6. februārim aplūkojam izstāžu zālē Rīgas mākslas telpa. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas telpa.